Darbu pieteikšana Latvijas dizaina gada balvai 2019 sāksies tikai nākamgad 14. janvārī. Tikmēr dizaineriem jāgatavo 3 minūšu īsa sava veikuma prezentācija angļu valodā. Iepriekš tādas nebija, turklāt darba aizstāvību varēs apmeklēt jebkurš interesents. Un pēc šīs prezentācijas žūrijā izlems, kurš būs pirmā vieta, otrā vieta, trešā vieta. No šī brīža, no 1. novembra, mēs ceram, ka ir pietiekami ilgs laiks, lai sagatavotu kvalitatīvus pieteikumus, izdomātu, kādā veidā stāstīt par saviem darbiem, jo neapšaubām tas arī ļoti būtisks veids, kādā veidā komunicē savu darbu. Žūrijā gana nozīmīgas autoritātes, pasaules lielākā lietišķās mākslas muzeja vadītājs un šī gada Londonas dizaina bienāles direktors Kristofers Tērners, viņam līdzās latviešu mākslinieks Artūrs Analts, kuram Tērners tikai septembrī pasniedza Londonas dizaina bienāles zelta medaļu kategorijā labākais dizains. Dizaineru darbus vērtēs arī pieredzējusi austrāliešu dizainere Despina Makris un Daniels Bošs no Somijas, kā arī pašmāju dizainere Indra Komarova un pirmās Latvijas dizaina gada balvas saņēmējs Jānis Godiņš. Žūrijas izvēle kā saldēsēdiens, jo attiecīgi sabalansēt gan materiālo dizainu, gan nemateriālo dizainu, gan dizaina teoriju, gan praktiķus. Un mēs katru gadu žūrijas sastāvs mainās, un katru gadu es tiešām esmu ārkārtīgi lepna par žūrijas sastāvu, jo tie ir cilvēki, kuru viedokli es augstu vērtēju, cienot viņu profesionālo darbību. Jau dienu pēc publiskajām prezentācijām, nākamā gada 4. aprīlī žūrī no 20 finālistu vidus nosauks 3 balvas saņēmējus. Madara Abeltiņa, Līga Gaigala, Ēriks Kraiņevs, Latvijas televīzija.